Ik gadu pavasarī visā Latvijā tiek rīkota lielā talka, kurā ik viens tiek aicināts sakopt kādu teritoriju. Tāpat kā citiet, arī talas pusē tiek domāts un darīts, lai apkārtējā vide būtu sakopta visu gadu. Tīra vide sākas ar tevi pašu. Pirms nomet zemē atkritumus padomā, vai tev pašam tos nevajadzēs pacelt. Ikdienā ikvienam būtu jārūpējis par to, lai apkārtējā vide būtu skaista un sakopta. Arī talsu pusē gan pašvaldība, gan iedzīvotāji jau sākuši rosīties, lai novads būtu skaists un izdaiļots. Tikko apstākļi bija atbilstoši, mēs arī sastādījām atraitnītes. Esam 1400 atraitnītes iesādījuši talsu pilsētā pēc pašvaldības pasūtījuma, un gandrīz tikpat pilsētu vidē ir dažādi uzņēmēji, kas arī priecē mūsu acis un mūsu visus. Un no privātie pasūtītāji, tas dažādas iestādes, kas ir tieši sabiedriskā vidē, tur ir šo augu skaitā arī neaizmirstulītes, mārpuķītes, tā kā būs arī dažādība. Pēdējo gadu laikā ir novērots, ka ne tikai pašvaldība domā par sakārtotu un iedzīvotājiem pievilcīgu, labiekārtotu un skaistu vidi, bet arī paši iedzīvotāji arvien aktīvāk pievērš uzmanību saviem privātajiem īpašumiem. Mēs pat dzirdam tieši tā no cilvēkiem. Mums tur blakus sakopa, mums arī vajag. Mums arī vajag. Vai jūs varat mums dot padomu, vai jūs mums varat palīdzēt, un kā mums labāk darīt. Un, protams, līdzekļi un rocība ir ļoti dažāda, un cilvēki ļoti daudz dara paši, un mēs to redzam, ja, kad ir sakārtotas ietves un sakopti dārzi, un visi, tad arī tālāk iet, un arī nākošais grib to iet. Vienam jau nu, nebeidzas tā sakopšana tieši ar to savu žoga malu. Nu, lielākā daļa cilvēku kopja arī aizstā žoga malu. Līdz ietei vai līdz nu, pieguļošā teritorija ieskaitot. Un nevienmēr tā teritorija ir kādam citam piederoša. Bieži vien tas ir nu, arī pašvaldība jau nav bezgulīgas iespējas. Un tā kā nu, tas tiešām ir ļoti svarīgi. Mēs zinām, ka mēs jūtamies tad labāk. Un bez tam kustības arī visiem veselīgas ir. To, ka atpūtas vietās cilvēki ir kļuvuši atbildīgāki pret apkārtējo vidi un mēdz pēc piknikiem aiz sevis tomēr neatstāt atkritumus, ir novērojis arī Valdemārpils pilsētas un Ārlavas pagasta pārvaldes vadītājs Andris Grīnbergs, kurš jau daudzus gadus rūpējas par Sasmakas ezera pludmali un tās labiekārtošanu. Šobrīd jau cilvēki ir palikuši tādi apzinīgāki un redz, ka šeit sakopt vidi un tā uzvedība druski labojusies, ja. Bet ir jā, atsevišķi gadījums, kad arbība džips jau izbrauc tagad caur soliņiem, tie gan piemali, ja, šeit pie paša ezers krasta arī apstājies, gribēja laikam meitenei parādīt, cik smuki tika piebraukt ar džipu krastā un tā. Tāda gadījuma arī ir. Tā ir tāda, nu, sapratne un novērtēšana patiesībā. To visu mēs esam samaksājuši no saviem samaksātiem nodokļiem. Labi, protams, ir arī Eiropas naudas un tā, bet tā ir, tas ir viss mūsu pašu. Gan bērnu laukums, gan vingrošanas iekārtas, gan soliņi, un ja šis soliņš ir salausts no mūsu pašu nomaksātiem nodokļiem, jau viņš arī būs jālabo. Un mēs jau netiksim nekur, ne labākā vidē vai labākā dzīvē, ja mēs paši to nesaudzēsim. Talsu puses iedzīvotājiem par apkārtējās vides tīrību ir dažāds viedoklis un atzīst, ka tā būs tik sakopta un tīra, cik paši mēs rūpēsimies par to. Vienmēr jau var vēlēties labāk, vairāk vai būt, sakārtot vidi. Bet vides sakārtošana jau ir paši iedzīvotāju rokās. Nu, skumji tas, kad kādam jāstaigā pēc kāda un kāda mēslies atvarojos jālasa, vai ne, bet nu... Nu, daram to, jā. Priecē, ka daudz, tā teikt, ir miskas, kur pieņems, kur izmest, ka bērniem nav jāmet zemē, papīri, visādi netīrumi. Tāpat arī ietves un ielas ir samērā tīras, nav nekādas problēmas pārvietoties cilvēkiem. Es domāju, ka katru gadu kļūst jau labāk un jaukāk un skaistāk. Tu ieskaties sevišķi pavasarī, ka viss jau tās zied, jā, viss notiek uz labu. Lai mēs varētu dzīvot skaistā un labiekārtotā vidē, ir svarīgi atcerēties, ka ne tikai ir jāsakopi sava teritorija pavasarī vai lielās talkas dienā, bet sakopšanas un labiekārtošanas darbus vajadzētu veikt visu gadu arī vasarā, rudenī un ziemā. Simona Antaļa, Tereza Matisone, Talsu televīzija.